Preses konference iepazīstināšanai ar savu sārakstu progresīvie sasauca Medicīnas muzejā. Vieta nav izvēlēta nejauši. Šis muzejs atrodas tieši pretim Krievijas vēstniecībai, un tā jaunā adrese ir Ukrainas neatkarības iela 1. Tas tādēļ, ka galvenais vadmotīvs, uz ko likts uzsvars progresīvo programmā, ir drošības jautājumi. Tepat pāri ielai žvadzinot ieroči stāv Krievijas vieglas. Eiropā ir karš, Latvijai ir vajadzīga stipra sabiedrotība. Un NATO ir vajadzīga stipra Eiropa. Tā saka progresīvo saraksta līdere publiskās pārvaldības eksperta Elīna Pinto. Viņa savulaik piedalījusies Eiropas vienotā militārā komandu centra veidošanā un Eiropas vienotās reakcijas veidošanā pret Krievijas iebrukumu Gruzijā. Pagājušā gada sākumā progresīvie viņu virzīja arī valsts prezidenta amatam. Otrais numurs sarakstā uzticēts bijušajam Rīgas domas priekšsēdētājam Mārtiņam Staķim. Viņš uzsver, kandidēt uz Eiropas parlamentu piekritis, jo nākamie 5 gadi Eiropai būšot izšķirīgi svarīgi. Eiropa parlamentā nedrīkst nonākt neviens vairs Kremļa aģents, neviens Orbāna veidīgs deputāts, kurš varētu šķelt kaut kādā veidā Eiropu. Tas ir, man liekas, ļoti būtiski gan Latvijas drošībai, gan visai Eiropas nākotnē. Progresīvo sarakstā kopumā būs 18 kandidāti. Bez jau minētajiem uz Eiropas parlamentu startēs arī partijas līdzpriekšsēdētāja Rīgas domas deputāte Justīna Panteļējeva, sociālās integrācijas speciālists Māris Grāvis, migrācijas un integrācijas eksperta Agnese Lāce, uzņēmējs Ģirds Dubkevičs un citi. Vērtējot progresīvo izredzes vēlēšanās, politologs Filips Rajevskis norāda, šī partija cīnīsies par salīdzinoši ierobežotu liberālo vēlētāju loku, kur galvenie konkurenti būs partijas Latvijas attīstībai krietni atpazīstamākie un pieredzējušākie kandidāti ar Ivaru Ījabu un Arti Pabriku priekšgalā. Es domāju, ka šis nebūs viegli. Te ir tā problēma, ka tie kandidāti ir bez šīs pieredzes kandidēt pa Eiropas jautājumiem. Viņi ir paziņojuši paši, ka drošība ir viņu galvenais vadmotīvs. Tad šajā situācijā Pinto Staķis duets pret Ījabu Pabriku ir grūti, jo Ījabam ir pieredze Eiroparlamentā, un Pabrikam ir pieredze gan Eiroparlamentā, gan aizsardzības ministrijā. Nu, arī pirms pusotra gada, kad mums bija saimes vēlēšanas, lielākā mērā, gan arī jebkurš no mūsu kandidātiem saimes vēlēšanās nebija plaši zināms. Bet mēs redzējām, ka mēs tik un tā spējām pārliecināt vēlētāju, nodemonstrējām savu kompetenci. Bez drošības un aizsardzības progresīvo programmā uzsvērti arī tādi jautājumi kā cīņa ar klimata krīzi, sociālās nevienlīdzības mazināšana, reģionālās daudzveidības un kultūras saglabāšana. Ģirds Zvirbulis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.